68. gada dienai mūsu jaunā paudze svinīgi atzīmēja šo ievērojamo notikumu. Rīgā atklāja pirmo Latvijas pionieru salidojumu. Tā darbs turpinājās 3 dienas. Pionieri apmainījās ar darba pieredzi, demonstrēja savus sasniegumus sportā, mākslinieckajā pašdarbībā, tehnikā. Pionierus apsveica Latvijas komunistiskās bolševiku partijas centrālās komitejas sekretārs Biedrs Paunbērziņš. Apriņķu un pilsētu pionieru organizāciju pārstāvjiem pasniedza sarkanos karogus. Padomju Latvija. Šie vārdi vēl daudziem mūsdienās izraisa pretrunīgas izjūtas. Latvijas valsts iznīcināšana, represijas pret iedzīvotājiem, izolācija no Eiropas, rusifikācija, komunisma ideoloģija, padomju tradīcijas, sociālistiskā plānveida saimniekošana un vienpartijas diktatūra ir pretrunā ar atmiņām par lētu sadzīvi, bezdarba neesamību, bezmaksas izglītību un medicīnu, rūpniecības uzplaukumu vai kolhozu ziedu laikiem. Pēc Otrā pasaules kara beigām gandrīz pusgadsimtu Latvija bija pakļauta Padomju Savienības okupācijai. Latvija bija viena no 15 padomju republikām, kas piedzīvoja gan brutālo staļinismu, gan nosacīti maigo Hruščova atkusni, gan brežņevisko stagnācijas periodu. Katram no šiem periodiem bija savas iezīmes, tomēr kopumā tie veido padomju režīma laika vēsturi. Latvijas iedzīvotāji vairākus gadu desmitus bija pakļauti padomju ideoloģijai un propagandai, kas sludināja, ka PSRS ir visbrīvākā, vistaisnīgākā un vismiermīlīgākā valsts pasaulē. Padomju propaganda centās pārliecināt, ka sociālistiskā saimniekošanas sistēma ir daudz progresīvāka par kapitalistisko, ka par visu stiprāka ir padomju tautu draudzība, ka nākamās paaudzes dzīvos komunismā. Līdz ar visu padomju zemi Rīgu pāršalca prieka vilnis. Iedzīvotāji sirsnīgi apsveic jauno cenu pazeminājumu pārtikas un rūpniecības precēm. Tā ir partijas un valdības gādība par tautas labklājību. Paldies dārgajam Staļinam! Tirzniecības darbinieki gaida pircēju pieplūdumu. Cenas pazeminātas. Aug padomju rubļa pirktspēja, aug pircēju prasības. Kamēr kapitalistiskajās zemēs agresīvā bruņošanās druģa rezultātā kāpj cenas, Padomju Savienībā realizējas Biedras Staļina nelokamā miera politika. Turpinās sistemātiska cenu pazemināšana. $34,5 miljardus rubļu iedzīvotājiem dos 4. cenu pazeminājums. Tā ir jauna socialistiskās iekārtas uzvara. Lūk, kāpēc padomju ļaudis šodien savu galdu klāj svinīgāk. Vienlaikus PSRS iedzīvotājiem bija jāuztver kā nepieciešamība vai arī jāklusē par padomju gulaga nometnēm un komunistiskā režīma noziegumiem, par citādi domājošo apspiešanu valsts iekšienē un PSRS agresīvajiem ārpolitikas mērķiem un iejaukšanos citu valstu un tautu dzīvē ārpus PSRS robežām. Neraugoties uz faktiskās suverenitātes zaudēšanu, Latvija arī PSRS okupācijas laikā juridiski turpināja pastāvēt kā starptautisko tiesību subjekts. Tās iekļaušana PSRS par likumīgu neatzina daudzas pasaules valstis. Latvijas valsts vienīgie likumīgie pārstāvji bija tās diplomāti ārzemēs, kas iespēja robežās aizstāvēja Latvijas intereses starptautiskajā arēnā.
Pēckara padomju okupācijas gados tautas brīvības centienus pauda nacionāli partizāni Latvijas laukos un nevardarbīgā pretošanās kustība pilsētās. Līdz pat PSRS sabrukumam 20. gadsimta 90. gadu sākumā neatkarības ideju dzīvu uzturēja pretošanās kustības dalībnieki okupētajā Latvijā un trimdas politiskās organizācijas rietumos. Vairākus gadu desmitus atrodoties PSRS sastāvā, latvieši pielāgojās uzspiestajai padomju ideoloģijai, bet saglabāja nacionālo identitāti un alkas pēc brīvības. Neapmierinātību ar padomju režīmu pauda arī citu Latvijā dzīvojošo tautu pārstāvji. Kaut arī ar laiku PSRS konstitūcija vārdos paredzēja plašas pilsoņu un demokrātijas brīvības, tostarp Savienoto Republiku tiesības izstāties no PSRS, dzīvē viss bija savādāk. Valsts vara atradās komunistiskās partijas elites rokās, kas baudīja īpašas privilēģijas. Visplašākajās sabiedrības dzīves sfērās notika demokrātijas imitācija. Latvijas komunistiskā partija, LPSR parlaments augstākā padome, kā arī republikas valdība bija pilnībā atkarīgas no komunistiskās partijas vadības Maskavā. Gandrīz neierobežotas pilnvaras Latvijā bija PSRS Baltijas kara apgabalam un LPSR valsts drošības komitejai. Militāra spēka klātbūtne un represiju draudi nodrošināja sabiedrības paklausību un līdzdalību padomju režīma pastāvēšanai. Padomju armijas 40. gada dienai bija veltīta Baltijas kara apgabala mākslinieciskās pašdarbības skate. Rīdzinieki iecienījuši veikalus bez pārdevējiem. Iepazīsimies arī ar šiem 18 automātiem. Neredzamas rokas piepilda alus kaucus. Automāts nekad nekļūdās daudzumā, un arī lieks ūdentiņš nevar pielīt klāt. Atcerieties vārdus galdiņ klājies, un tie piepildīsies. Ja esat izsalkuši un maz laika, iegriezieties Revolūcijas ielā 8. PSRS okupācijas ieviestās pārmaiņas Latvijas tautsaimniecībā vispirms bija iedzīvotāju privātīpašumu atņemšana un piespiedu kolektivizācija. Tam sekoja Latvijas tradicionālajai saimniekošanas sistēmai nepiemērotā forsētā industrializācija. Dienā, kad Maskavā sākās vēsturiskais partijas kongress, uz Pļaviņu hidroelektrostacijas būvlaukumu devās šīs svētku vītnēm gleznotā autokolonā. Pienācis sen gaidītais brīdis. Būvvedres sagatavošanas darbi pabeigti. Jau izrakts 1 miljons kubikmetru zemes. Sākas jauns darba posms. Šofera Roberta Eglīša atvestais pirmais betons līst hidroelektrostacijas pamatos. Ieveda izejvielas un masveida darba spēku no citām savienotajām republikām, bet prom aizveda lielāko daļu saražotās produkcijas. Daudzi uzņēmumi bija pakļauti PSRS militāru rūpnieciskajām vajadzībām. Lielās rūpnīcas, tāpat kā Latvijā izvietotās PSRS karabāzes, ilgtermiņā nodarīja būtiskus zaudējumus Latvijas videi un tautsaimniecībai. Latvijā ražotie izstrādājumi bieži vien kļuva populāri visā Padomju Savienībā, tomēr nespēja konkurēt pasaules tirgū. Tautas saimniecības sasniegumu izstādes jaunā ekspozīcija Kultūras un atpūtas parkā. Ražots padomju Latvijā, bet guvis atzinību visā valstī, ārzemēs. Tāda nu ir daudz mūsu republikas izstrādājumus. 325 no tiem ieguvuši kvalitātes zīmi. Uz 12 dažādām valstīm tiek eksportēti Rīgā ražotie mazlitrāžas autobusi. Tie traucas pa Eiropas maģistrāliem un sasnieguši pat Āfrikas kontinentu.
Rīgas modeļu nams savu darbu bieži rāda arī rūpnīcās. Šoreiz Vefā. PSRS īstenotās politikas rezultātā Latvijā ieradās un apmetās uz dzīvi 850 000 cilvēku no citiem Padomju Savienības reģioniem. Tas krasi izmainīja Latvijas iedzīvotāju nacionālo sastāvu. Svarīgākajās dzīves sfērās kā dominējošā tika uzspiesta krievu valoda un arvien vairāk pieauga rusifikācijas draudi. Neraugoties uz oficiāli sludināto padomju tautas draudzību un vienotību, vietējās valodas un kultūras nepārzināšana, atšķirīgā mentalitāte un dzīvesveids veicināja tālējošas pretrunas starp Latvijas pamatiedzīvotājiem un no citām PSRS republikām iebraukušajiem cilvēkiem. Latvijas pamatnācija no 75% 1935. gadā saruka līdz 52% 1989. gadā. Latviešu īpatsvars lielākajās pilsētās kļuva mazāks par pusi, un tuvu bija draudi kļūt par minoritāti pašiem savā zemē. Mazliet jāsaspiežas, bet tas nekas. Sociālistiskā pārvaldes sistēma, it īpaši 20. gadsimta 70. un 80. gados, PSRS iedzīvotājiem spēja nodrošināt dzīves līmeņa minimumu, lētu, bet bieži vien nekvalitatīvu produkciju, bezmaksas izglītību un medicīnisko aprūpi. Tas daudziem radīja maldīgu priekšstatu par padomju valsts spēju nodrošināt labklājību. Tomēr kopumā dzīves līmenis PSRS bija daudz zemāks nekā attīstītajās rietumu valstīs. Padomju tirgu raksturoja blata sistēma, preču trūkums un garas rindas to parādīšanās brīdī. Daudzi cilvēki bija spiesti dzīvot komunālajos dzīvokļos, un gadiem ilgi bija jāgaida uz iespēju iegūt jaunu dzīvokli vai automašīnu. Gandrīz neiespējami bija doties ārzemju ceļojumos. PSRS iedzīvotājiem tika uzspiesta komunistiskā audzināšana, kristīgās ticības noliekšana. Arī baznīca, nolādot visus Rīgas iedzīvotājus, nespēja ar savu lāstu apturēt laicīgās dzīves gaitu zemes virsū. Domas brīvību ierobežoja cenzūra. Plaši izplatīta bija dubulta morāle, ko sekmēja būtiskas atšķirības starp oficiālo padomju ideoloģiju un dzīves realitāti. Par Raina Lugas uguns un nakts inscenējumu valsts daļas teātra izcilākiem māksliniekiem piešķirtas Staļina prēmijas. Teātra mākslinieciskam vadītājam, tautas māksliniekam Eduardam Smilģim. Nopelniem bagātiem skatuves māksliniekiem Liditai Bērziņai un Arturam Filipsonam. Trūkst vārdu, lai es izteiktu savu lielo pateicību Bolševiku partijai un padomu valdībai par tik augstu manas mākslinieckās darbības novērtējumu. Tā ir atzinība visai latviešu teātra mākslai. Vispārējās kontroles un komunistiskā režīma šņaugos par nozīmīgu sabiedrības pašapliecināšanās veidu kļuva kultūra, kas izrādījās gandrīz vienīgā iespēja starp rindām paust tautas nacionālos centienus un neapmierinātību ar pastāvošo iekārtu. Pirmo reizi vienkopus Republikas kinematogrāfistu aktīvs. Kā patiesāk un mākslinieciski augstvērtīgāk ar kino palīdzību paust mūsu laiku? Kā kinomāksla nonāk līdz mūsu republikas pilsētām un ciematiem? Kāds ir tās iedarbīgums? Sanāksmē šīs un citas būtiski aktuālas problēmas analizē Latvijas PSR ministra padomes valsts kinematogrāfijas komitejas priekšsēdētājs
Олекс Рудневс. Товарищи, большая роль отводится нам, работникам кино. Мы обязаны в яркой, доходчивой и увлекательной форме показать советскому зрителю все величие совершенного за 60 лет, продемонстрировать торжество общества реального гуманизма, руководящую роль коммунистической партии во всех победах, во всех деяниях советского народа, строителя коммунизма. PSRS okupācijas režīma apcietinātā un notiesātā brīvības cīnītāja Gunāra Astras 1983. gadā tiesas sēdes pēdējā vārdā izteiktā pārliecība, ka šis laiks izzudīs kā ļauns murgs, piepildījās jau pēc dažiem gadiem. Padomju Latvija, kaut arī ar zināmiem panākumiem dažās dzīves sfērās, kopumā izrādījās gan ekonomiski, gan politiski dzīvot nespējīga un nespēja apmierināt cilvēku vēlmi dzīvot patiesi brīvā un neatkarīgā Latvijas valstī. Padomju tautai komunisma cēlējai! Hurrā! Lai dzīvo 1. maijs, Starpaļaužu starptautiskās solidaritātes diena! Hurrā! Es esmu bagāts, man pieder.